Pirmais, ko es ieraudzīju, tas milzīgās bintes apkārt. Tu visi viena puse ir nobindēta un ka tu nekā nav. Pukšams. Es pajautāju, cik man ir atlikt dzīvo. Daktere teica, 5 gadi. Nu, es tev esmu nodzīvojusi vairāk kā 5 gadus. Es iešu pārbaudīties un aicinu arī savas kolēģes. Un tevi, dari to sevis dēļ, lai tavi tuvnieki nepaliktu vieni. Es iešu, nāciet arī jūs. Neatliec krūts veselības pārbaudi. Uzzini vairāk esiešu.lv. Šeit pat pie brīvības pieminekļa 27. maijā sākas gājiens, kurā visi aicināti piedalīties, lai atgādinātu, ka pret krūts vēzi ir iespējams cīnīties, krūts vēzi ir iespējams uzvarēt. Tas prasa mūsu visu mobilizāciju, un es aicinu no sirds, lūdzos uz ceļiem, visas Latvijas sievietes, lūdzu, ejiet rīt, parīt, aizparīt, nākamnedēļ ejiet uz pārbaudēm, tās ir pa brīvu, lai jūs un jūsu tuvinieku varētu dzīvot ar mierīgu prātu. Neaizmirstiet, tā ir jūsu veselība, tā ir mūsu veselība. Lai jums veicās!